Esi sveicināts kārtējā kanāla Laika doma raidījumā. Ja gadījumā esi šeit pirmo reizi, tad zini, ka šeit runā pārsvarā par vēsturi, valodniecību, kurā saistīta ar Latviju un arī šo reģionu, Baltijas reģionu, tieši tātad ne tikai par latviešiem, bet arī kopumā par baltu vēsturi un valodu. Un šādi tad apskatu arī dažādas ar mūsdienu saistītas sociālās problēmas Latvijā. Šoreiz atgriezīsimies pie valodas tēmas, jo kopš publicēju savu raidījumu par baltu valodu salīdzinājumu, diezgan bieži saskāros arī ar jautājumiem, kā tad īsti ir ar baltu un slāvu valodu līdzībām. Te, piemēram, redzam, ka cilvēks raksta: Sveiki, noteikti būtu vērts salīdzināt un analizēt prūšu un slāvu līdzību. Piemēram, ņemot populāro ierakstu senās grāmatas lapas malā koite poite, ne koite penega doite. Šeit, laikam, tieši ir par šo vārdu poite, kas ir līdzīgāks slāvu valodai. Tad, protams, ir jautājumi kā, piemēram, ko jūs domājat par teoriju, ka slāvi izveidojās baltu un irāņu valodās runājošo tautu saskares zonā? Kāds lietuviešu pārstāvis uzsvēra, ka šī teorija ir apstiprināta. Un tad vēl, protams, ir arī dažādi, varbūt apsūdzoši komentāri, kas it kā cenšoties kaut ko tādu ignorēt, piemēram, cik saprotu, šeit notiek mērķtiecīga diversija ar pašu spēkiem iedibināt jaunu etnisku kopību, baltu tautas, izslēdzot kā vien var slāvus no radiniekiem. Tad te vēl tāds nedaudz grūtāks, salasāms, saprotams komentārs: vislīdzīgāka baltu valodā ir krievu valodai. Patīk tas vai nepatīk, bet tā ir patiesība. Tātad jā, tas bija komentārs pie mana šī video par baltu valodu līdzību. Nu ko jā, līdz šim es tiešām esmu pārsvarā runājis tikai par baltu valodām, ļoti maz pieskaroties citām. Tas gan nenotiek tādēļ, ka es kaut ko vēlētos slēpt, un esmu pavisam gatavs runāt arī par citām valodu grupām, kā piemēram man jau ir video par kopējo indo-eiropiešu valodu grupu. Un, ja jau ir šāda interese, kādēļ gan neparunāt arī tieši par saistību starp baltiem un slāviem, jo patiešām tie, kas, piemēram, māk krievu vai poļu valodu, jau, protams, būs pamanījuši, ka tiešām ir vairāki vārdi, kuros ir redzamas šīs līdzības, piemēram, vārds galva, roka, zeme, zops. Diezgan daudzi, par to mēs arī apskatīsimies. Un tā tad tiešām rodas pavisam dabīgs jautājums, kāpēc tas tā ir, kā mēs to varētu izskaidrot. Un mūsdienās pastāv vismaz 4 teorijas par to, kā tas ir veidojies. Iespējams pati populārākā ir šī Šlaihera teorija, kas uzskata, ka kādu laiku pastāvējusi baltslāvu pirmvaloda, kura vēlāk sadalījusies atsevišķā baltu un atsevišķā slāvu atzarojumā. Ja paskatīsimies vizuāli, tas aptuveni varētu izskatīties šādi. Tātad ir šī hipotētiskā proto-indo-eiropiešu valoda, kurā runāja lielākā daļa Eiropas valodu senču un arī daļēji Indijas valodu senču, kura tad vēlāk pirms daudziem tūkstošiem gadu pamazām sāka sadalīties atsevišķos atzarojumos, piemēram, viens anatoliešu, otrs iespējams eksistējušais, jo tas tāpat kā baltu un slāvu valodu kopība tiek vēl tikai apspriests, nav īsti dots konkrēts atzinums, vai tas tiešām tā ir bijis vai nē, bet tā tad ir versija par šo agrāko ķeltu itāļu tohāriešu valodu kopģimeni, kas vēlāk sadalījusies tātad atsevišķā itāļu nodalījumā, no kā cēlušās visas latīņu valodas un to pēcnācēji kā spāņu, itāļu, franču valodas.
tāda proto-ķeltu valoda, no kuras cēlusies galu valoda un, piemēram, britu salu valodas kā gēlu. Un tad ir šī versija, ka pastāvējusi pat tāda kā balto slāvu ģermāņu pirmvaloda, kura ļoti senos laikos sadalījusies divās daļās, tātad atsevišķā ģermāņu daļā, kas jau sāka attīstīties atsevišķi no šīs protoslāvu ģermāņu baltu valodas, un otrs zars, kurš bija šis balto slāvu zars, kurš vēlāk tad sadalījies baltu grupās un slāvu grupās. Ja tas tā ir bijis, mēs pavisam droši nezinām, cik tieši sen tas bija, bet uzskata, ka tas notika vismaz pirms 2000 gadiem, bet visdrīzāk pat vēl sanāk, iespējams pirms 3000 gadiem. Un tātad pēc šīs šķelšanās pastāvēja atsevišķi baltu zars un atsevišķi slāvu atzars, kurš iepriekš kādu laiku bija kopīgs. Un tad jau pēc kāda laika baltu atzars atdalās divās daļās. Viens atzars ir austrumbaltu un otrs rietumbaltu. Rietumbaltus pārstāv prūšu valoda un austrumbaltus latviešu un lietuviešu. Jeb tās valodas, kas vēlāk izveidojās par šīm valodām. Un slāvu valodas izskatās, ka ilgāku laiku ir bijušas vienotas, jo starp tām ir mazāk atšķirības nekā starp baltu valodām, bet pēc kāda laika, visdrīzāk varbūt mūsu ēras sākumā, vai vēl nedaudz vēlāk, tās sadalījās vismaz 3 atzaros, tātad dienvidslāvu, rietumslāvu un austrumslāvu valodās, no kurām tad vēlāk arī izcēlās visas mūsdienās zināmās slāvu valodas, kā krievu, ukraiņu, poļu, čehu, serbu, kroātu, bulgāru un tam līdzīgi. Protams, vēlos atzīmēt, ka tā ir tikai hipotēze, kā redzat, pastāv arī vēl vismaz 3 citi varianti, kas izskaidro līdzības starp baltu un slāvu valodām, bet par tiem parunāsim kādā citā raidījumā. Šoreiz tad apskatīsim šo pašu slavenāko versiju, pašu izplatītāko versiju. Uzreiz gan vēlos teikt, ka vēlos to atstāt tikai kā valodniecisku tēmu, jo bez šaubām īpaši mūsdienu apstākļos šis ir savā ziņā kā ļoti politizēts jautājums, jo visas šīs līdzības un atšķirības cenšas izmantot, lai attaisnot dažādas mūsdienu politiskās un cita veida darbības. Es ļoti ceru, ka mums izdosies no tā izvairīties un skatīsimies uz šo jautājumu tīri no valodnieciska skatu punkta. Jo pat jau diezgan nesen esmu saņēmis arī šādus dīvainākus komentārus, kā piemēram īsti negribu piekrist, sevišķi, ja to pasniedz ļoti perfektā latviešu valodā, bet ar nelielu slāvu akcentu. Vairāk velk uz Krievijas federācijas darbību, kuras mērķis ir pierādīt, ka latvieši ir cēlušies no slāviem. Nav nekad bijusi tāda tauta kā Krievi. Jā, kā redzam, tā tad dažiem cilvēkiem liekas, ka es cenšos uzspiest kaut kādu politisku viedokli, politisku nostādni, kas saistīta ar mūsdienu notikumiem. Un es vēlētos par to atbildēt, ka tā tiešām nav. Vispār man pat liekas dīvaini, ka cilvēki it kā saklausa kaut kādu slāvu akcentu manā balsī. Varbūt varat atstāt komentārus, vai jums tiešām tā liekas, jo īstenībā es vairākos komentāros lasījis, ka man it kā esot kaut kāds dīvains akcents. Varu jums apstiprināt, ka mana dzimtā valoda ir latviešu valoda, un lai gan nāku vairāk tā kā no austrumu Latvijas, manuprāt, es runāju diezgan standarta latviešu valodā. Īsti bez nekāda izteikta akcenta. Varbūt nedaudz atstājiet komentāros, ja kaut ko tādu saklausāt. Būs interesanti. Bet jā, būtībā, ko tad es daru šajā kanālā? Man vismaz pašam patīk domāt, ka es apskatu šos vēstures un valodniecības jautājumus no dažādiem skatu punktiem un pēc iespējas cenšos neatbalstīt vienu pusi, lai gan, protams, pilnībā tas nav iespējams. Daļēji, protams, es velku savas teorijas uz latviešu pusi vairāk, vismaz man tā liekas. Protams, cilvēki, kas redzējuši vairāk manus video, var to apstiprināt vai noliegt.
Bet katrā gadījumā es to nedaru tik nekaunīgi, kā daži labi citi vēsturnieki vai valodnieki. Ne tikai latviešu, bet arī citu tautību. Tātad sakarā ar šiem jautājumiem vēlos beidzot iztirzāt jautājumu, cik tad īsti līdzīgas ir baltu un slāvu valodas. Un, lai to izdarītu, es rīkošu diezgan līdzīgi kā ar baltu valodu salīdzinājumu. Es izmantošu tā saucamo svadešu listi, kas būtībā ir valodnieku darbs, kurš savāca aptuveni 200 vārdus, par kuriem tiek uzskatīts, ka tie vismazāk mainās laikam ejot. Un tie noteikti nav tādi vārdi, kuri būtu vēlāki aizgūmi, jo tie pārsvarā sastāv piemēram no ķermeņa daļām, no dabas objektiem, no personu apzīmējumiem, piemēram, no kādām vēl pamatkrāsām, pamata darbības vārdiem, un tātad drīz to apskatīsim. Šajā reizē es esmu savācis kopumā 6 valodas, ko salīdzināt, tātad visas 3 mums zināmās baltu valodas un arī 3 slāvu valodas. Tad te būs lietuviešu, latviešu, prūšu, krievu valoda. Un uzreiz jāatzīmē, ka daudzi komentētāji zem maniem video ir minējuši, ka krievu valoda nesot slāvu valoda, vai arī, ka krievi patiesībā nesot slāvi. Un es vēlos atzīmēt, ka tie ir diezgan nepamatoti argumenti, īpaši runājam par valodu. Par ģenētisko izcelsmi ir cits jautājums, to mēs šoreiz neņemsim. Bet, ja runājam par valodu, tad, jā, visas šīs valodas, krievu, poļu, čehu, serbu, kroātu, viņas visas ir samērā līdzīgas. Protams, katrai ir kādas savas atsevišķās iezīmes, un varbūt ir kaut kādas lietas, kas krievu valodā ir vairāk atvirzījušās no pamatslāvu valodas. Piemēram, krievu valodā ierasto 7 gramatisko locījumu vietā ir 6, trūk šī vokatīva, kā arī, piemēram, mazliet savādāk veidojas darbības vārdu nākotnes forma, vai arī, piemēram, savādāk tiek norādīts lietu piederība. Patiesībā līdzīgi tas kā latviešu valodā, arī mums ir šī iezīme, ka, piemēram, krievi saka umiņa jests, latvieši saka man ir, kas it kā norāda šo es, man un tā kā īpašību ir, būt, kas ir pēc tam savādāk citās baltu valodās un citās slāvu valodās. Tas visdrīzāk ir no somugru ietekmes, kas ir atstājusi spēcīgu ietekmi gan latviešu, gan krievu valodā. Bet citādi krievu valoda nemaz ļoti neatšķirās no citām slāvu valodām. Piemēram, arī tā pašā bulgāru valoda, maķedoniešu valoda savā ziņā ir vēl tālāk attālinājusies no pamatslāvu gramatikas, jo, teiksim, viņi vispār ir pazaudējuši jebkādus gramatiskos locījumus, un vienalga viņi tiek uzskatīti par slāvu valodu. Un, ja runājam par vārdu krājumu, tad jā, es teiktu, ka krievu valodā, protams, ir šie aizgūmi no dažādām aziātu valodām, varbūt daļai arī no somugru valodām, bet aizgūmi ir arī, piemēram, poļu valodā, kur ir aizņēmušies vairāk no latīņu valodas, daļai no vācu. Protams, arī krievu valodā ir vācu valoda aizņēmumi, tāpat kā latviešu valodā un nedaudz arī lietuviešu, vairāk arī prūšu valodā. Tā, ka es domāju, mēs pēc tam droši varam lietot tātad krievu valodu, poļu valodu, un kā trešo es izvēlējos baznīcas slāvu valodu. Tā būtībā ir pati senākā pierakstītā slāvu valoda, par kuru mums ir saglabājušās ziņas, un tās ir aptuveni no 9. gadsimta, pierakstītas vairāk mūsdienu Bulgārijas teritorijā. Diemžēl no baltu valodām mums nav tik senu liecību, jo pašas agrākās nāk no 14. gadsimta, no prūšu valodas, tā kā aptuveni 5 gadsimtu starpība, bet strādāsim ar to, kas mums ir. Tātad šeit jūs jau redzat atvērtu tabulu, uz to norādi atstāšu arī komentāros zem šī video, tā ka varēsiet pārbaudīt arī paši, vai es tur gadījumā neesmu kaut ko izlaidis vai pielicis klāt,
Un kā redzat, es esmu atzīmējis vārdus, kuri ir līdzīgi visās baltu valodās ar vismaz vienu no slāvu valodām. Un šādu vārdu pavisam es konstatēju 65. Tie bija tādi vārdi, par kuriem diezgan droši var teikt, ka tie ir ar vienu izcelsmi, jo es skatījos, lai sakrīt vismaz 2 līdzskaņi. Kā mēs zinām, paskaņi mainās daudz vairāk, bet tā kā ja mēs redzam, ka vairāk nekā viens līdzskanis sakrīt, tad jau ir ļoti liela iespēja, ka šim vārdam ir viena izcelsme. Atgādināšu no iepriekšējā raidījuma, ka tad, kad salīdzināja visas baltu valodas, tad tādi vārdi, kas sakrita pilnīgi visās baltu valodās, bija 93. Un sanāk, tad no šiem 93, 65 sakrīt arī ar vismaz kādu slāvu valodu, kas es teiktu, ka ir diezgan liels skaitlis, kas jau dod kaut kādu papildus norādi uz to, ka jā, visdrīzāk ir bijusi šī saistības starp baltiem un slāviem. Protams, līdzība nav tik liela kā, piemēram, starp latviešu un prūšu vai latviešu un lietuviešu valodu, jo, piemēram, ja salīdzinām latviešu un lietuviešu valodu, tad kopumā no šiem 207 vārdiem gandrīz 150 bija ar vienu izcelsmi. Tātad tas ir krietni virs puses. Šajā gadījumā izstāsta, ka no 207 vārdiem 65 bija ar vienu izcelsmi, tad vēl bija 27, kuri bija tā kā uz jautājumu zīmes. Es atradu kādu kaut vai nelielu līdzību, teiksim, vienu līdzskani, kas sakrita, vai arī tas sakrita ar kaut kādu citu vārdu, kam ir līdzīga nozīme, un tos apskatīšu atsevišķi. Tāpat bija arī kādi slāvu vārdi, kuri sakrita tikai ar vienu no baltu valodām. Tātad 14 gadījumos tie bija tikai līdzīgi ar prūšu valodu, 6 gadījumos tikai līdzīgi ar latviešu valodu, un 2 gadījumos tikai līdzīga ar lietuviešu valodu. Tāpat bija 6 gadījumi, kad līdzības bija saskatāmas tikai starp kādu slāvu valodu un prūšu ar lietuviešu valodām, tad latviešu izņemot, un 9 gadījumi, kad līdzības bija kādai slāvu valodai ar latviešu un lietuviešu, bet ne ar prūšu valodu. Un tikai 1 gadījums, kad vārdi līdzīgi bija latviešu un prūšu valodai un kādai no slāvu valodām. Tātad, ja ņemam kopā pilnīgi visus šos vārdus, kur bija kaut vai daļēja līdzība, tad tas jau kopējais līdzīgo vārdu skaits tuvojas 100, vai pat nedaudz pārsniedz 100, kas, protams, nenozīmē, ka viss kopējais baltu un slāvu valodu vārdu krājums ir uz pusi līdzīgs, jo, kā jau teicu, šajā tabulā ir mērķtiecīgi paņemt tādi vārdi, kuri parasti retāk mainās, bet tas mums jau ļauj domāt vairāk par kādu no šīm teorijām, kas izskaidrotu baltu un slāvu valodu līdzību. Tagad pievērsīsimies pašam vārdu salīdzinājumam. Es neiešu cauri visiem 207 vārdiem, jo tas būtu pārāk ilgi, bet izvilku dažus, kas man likās interesantākie. Tad, sāksim. Te es izvilku vārdus, kuri bija līdzīgi visās baltu valodās un vismaz vienā slāvu valodā. Un sākam ar vārdu es. Sākotnēji izskatās, ka tur nemaz tās līdzības nav tik lielas, ja, piemēram, skatāmies gan uz poļu, gan krievu ja, kāda gan tur saistība ar es vai aš, bet ja mēs paskatāmies senāko baznīcas slāvu vārdu, tad tas jau ir skan kā az vai azu, un, piemēram, mūsdienu bulgāru valodā tas joprojām ir az, kas jau izklausās daudz līdzīgāk kā lietuviešu aš, vai, piemēram, arī kā teiktu latgalieši as. Tā kā es domāju, jūs piekritīsiet, ka, ja skatāmies dziļākā slāvu valodu vēsturē, tad mēs redzam šo līdzību. Sanāk, ka vēlāk gan krievi, gan poļi ir kaut kā pievienojuši šo j vārda sākumā un nometuši vārda beigas, kas padara šo vārdu līdzību tādu neīpaši saskatāmu. Tad ejam tālāk ar vārdu tu, kas jau ir, zināms, es domāju,
latviešu, lietuviešu, prūši, visur skan vienādi, krievu, poļu ti, baznīcas slāvu tāpat. Un patiesībā šis ir gadījums, kad līdzība ir arī citās indoeiropiešu valodās, piemēram, arī ties pašās latīņu izcelsmes valodās, tas ir līdzīgi kā tu, un, piemēram, ģermāņu valodās du, kas vienkārši pamaina divas tu, tā ka tas pat būtu varējis saglabāties no kopējā indoeiropiešu valodas laika. Tad pāriesim pie savādāk tipa vārdiem. Tātad vējš, vētra. Un kā mēs redzam, te ir skaidra līdzība. Viecer, vjatr. Nezinu, kā pareizi izrunāt šo baznīcas slāvu, bet raksta kaut kādu vietru. Jā, aizmirsu pieminēt, ka, protams, baznīcas slāvu valodas neesmu nekad mācījies, tā ka varbūt izrunāšu to nedaudz nepareizi. Tad ejam tālāk, sniegs, sniegas, tāpat kā slāviem, sniegs, šnieg, tāpat ar ledu, ledus, ļod, lud. Tātad tas norāda, ka, ja pastāvēja šī kopējā balta slāvu valoda, tās nesēji visdrīzāk dzīvoja vairāk uz ziemeļiem, jo, kā redzam, šie tieši ar augstumu saistītie vārdi ir līdzīgi. Te gan nav pieliks, bet, piemēram, arī vārds ziema ir līdzīgs. Ejam tālāk, dūmi, kā lietuviešu dūmai vai prūšu dūms, tāpat pavisam līdzīgi slāvu valodās, dim, tāpat arī ar uguni, uguns, ugnis, agoņ, ogieņ, ogni, līdzīgi arī ar vārdu diena, ģeņ, dieņ, dini. Tad arī, piemēram, kādas no krāsām, žaļas, zaļš, zaļan, slāvu zeļonī, un arī tāds pamata vārds kā zeme, kas lietuviešiem ir žēmē, prūšiem zemē, bet slāviem, piemēram, ziemļa vai žiemja. Es domāju, ka visi piekritīs, ka šie vārdi patiešām ir līdzīgi, tātad šeit apskatījām aptuveni 10, un ja vēlaties redzēt pārējos pie 50, tad laipni aicināti apskatīties kopējo tabulu. Tagad pāriesim pie tās daļas, kas salīdzina atsevišķas baltu valodas. Paskatīsimies, kuras tad potenciāli ir līdzīgākas slāvu, kuras mazāk līdzīgākas. Un izskatās, ka vistuvākā slāvu valodām vismaz pēc vārdu krājuma ir bijusi prūšu valoda. Te mēs paskatīsimies piemērus. Tātad vārds šaurs, lietuviešiem arī sjauras, bet prūšiem anzuks, kas savā ziņā ir līdzīgs, piemēram, kā krievu uzkī, vai, piemēram, baznīcas slāvu ozuku. Te mēs redzam to patskaņu līdzību z, k, kas sakrīt. Tālāk skatāmies vārdu sieviete, lietuviešiem tas ir moteris, bet prūšiem gena vai vīrina. Gena izklausās līdzīgi kā žena, kas ir baznīcas slāviem, vai ženšina, kas ir krieviem. Vienkārši šis g paliek par ž vai z. Šajā gadījumā nav līdzības ar poļu valodu, kur ir kobieta, pavisam savādāks. Tad nonākam pie vārda zieds vai puķe, kas lietuviešiem arī savādāk gēļa, žiedas, bet prūšiem kveitis, kas šoreiz vairāk līdzīgs ar poļu valodu kvjat. Tad nākamais vārds āda, lietuviešiem oda, bet prūšiem skārda, kas vismaz daļai sakrīt ar krievu škura vai poļu skura. Redzam šo s, k un r patskaņu sakritību. Tad nākamais ir vārds mute, kas lietuviešiem ir burna, laikam jau saistīts ar latviešu vārdu purns, bet prūšiem tas ir austa, kas ir līdzīgi kā krievu usta, poļu arī usta, kā arī tāpat baznīcas slāvu. Tagad tālāk darbības vārds, latviešu dzert, kurš lietuviešiem dz vietā ir g, tātad gerti, bet prūšiem pavisam savādāk potvei, kas jau izklausās līdzīgi kā slāvu piķ vai pič vai piti. Tāpat arī ar darbības vārdu redzēt, kas lietuviešiem arī ir līdzīgi regēt,
vai matīti, kas varbūt sakrīt ar latviešu manīt, bet prūšiem tas ir vīdātun, kas jau ir līdzīgāks ar krievu vidzits vai poļu vidzieč, vai baznīcas slāvu vidēti, ja pareizi to izrunāju. Kā redzam, šis VDT sakrīt. Tad tālāk ir vārds ceļš, lietuviešiem C paliek par K, keļas, bet prūšiem pavisam savādāk, pints, kas sakrīt, pieksim, ar puķ, kas būtu krieviem, vai poti, kas būtu baznīcas slāviem. Tātad šis PT sakrīt. Un vēl nākamais, pēdējais piemērs no tiem, kurus izvilku, priekšvārda kalns, lietuviešiem kalnas, bet prūšiem grabis, kuram ir šī līdzība ar slāvu gara vai gura, kas būtu poļiem. Tā kā redzam, šis GR sakrīt, lai gan, prūšiem tas it kā ir garāks vārds, vēl B iet klāt beigās, bet acīm redzami prūši tātad pie šiem vārdiem ir tuvāki slāviem nekā saviem austrumu baltu kaimiņiem latviešiem un lietuviešiem. Kas rada teoriju, par kuru parunāšu kādā no nākamajiem raidījumiem, kurā aizskaršu šo baltu slāvu valodu līdzību. Tad nākamais vārdi, kas ir līdzīgi tikai slāvu valodās un latviešu valodā, tad tas ir piemēram vārds gads, kurš gan lietuviešiem, gan prūšiem ir mētas vai vismaz tam līdzīgi, bet krieviem tas piemēram ir god. Tāpat arī it kā ar tik tuvu vārdu cilvēkam kā zobs, kurš gan lietuviešu, gan prūšu valodā ir dantis, bet slāvu valodās līdzīgāk kā latviešu zub, zomb vai zobu. Tāpat arī ar ķermeņa daļu, kas ir raksturīga zvēriem, piemēram latviešu aste, kas lietuviešiem ir odega vai prūšiem staks, bet krieviem hvost un baznīcas slāviem arī hvost. Tātad noņemam šo H sākumā un redzam ost, līdzīgi kā latviešu aste. Un līdzīgi arī ar tik izpratītu vārdu kā cilvēks, kurš lietuviešiem ir žmogus un prūšiem zmanēnavins. Cerams, ka izlasīju pareizi. Un slāviem, kā jau redzam, tas ir līdzīgāks kā latviešiem, tātad čeloviek, čvoviek vai človieku. Tā kā latviešu valodā arī pastāv šie atsevišķie vārdi, kas līdzīgāk slāvu valodām, izstāsta, ka tas nav tik bieži kā prūšu valodā, tomēr šādi vārdi eksistē. Tad pieejam pie lietuviešu valodas, kur es atradu tikai divas šādas līdzības, vismaz, ja skatāmies no tiem vārdiem, kas ir svadešu listē. Un tas ir pie vārda un, kas lietuviešiem ir, kas būtībā ir garāka versija krievu i, vai tāpat kā poļu vai baznīcas slāvu i. Un te vēl ir tā, ka lietuviešiem tāpat kā latviešiem un prūšiem arī ir šis vārds jūra, bet viņi var teikt arī Marios, kas izklausās līdzīgi kā krievu morje vai poļu može. Lūk, jā, tātad izstāsta, ka lietuviešiem ir vismazākā līdzība ar slāvu valodām, ko varētu izskaidrot ar to, ka viņi ilgu laiku bija starp citām baltu tautām un nebija tik daudz kaimiņos ar slāviem, kā, piemēram, senās latviešu un prūšu ciltis. Lai gan ar laiku tas mainījās, protams. Un vēl daļai to var izskaidrot ar to, ka laikā, kad veidoja literāro lietuviešu valodu, lietuvieši vairāk vēlējās izvairīties no slāviski skanošu vārdu lietošanas, kamēr latvieši vairāk gribēja izvairīties no vāciskajiem vārdiem. Kā sakarā var būt daži vārdi, kas patiesībā bija īstie lietuviešu vārdi, bet izklausījās līdzīgi poļu vai krievu valodai, tika izņemti un aizstāti ar kādiem jaunvārdiem. Latvieši īpaši slāvismus tobrīd, kas bija 19. gadsimts, nevēlējās izskaust, viņiem tas nelikās svarīgi tobrīd, jo viņi vairāk centās aizstāt vāciski skanošos vārdus. Tagad vēl apskatīsim atsevišķi pa valodu grupām, piemēram, kur līdzības ir gan
latviešu un lietuviešu valodā, gan kādā no slāvu valodām. Tātad vārds domāt, it kā lietuviešu valodā nav tāda paša vārda, jo viņi saka galvoti vai arī mastīti, bet tas vienalga sakrīt, piemēram, ar baznīcas slāvu misliti, tātad MST vai arī krievu dumaķi, kas sakrīt ar latviešu domāt. Prūšiem šajā gadījumā ir pavisam savādāks vārds pamēritvei vai vienkārši mēritvei. Tad ir vārds mirt, kas lietuviešiem arī ir tāpat, un krieviem, piemēram, umirēts, poļiem mžeč, un baznīcas slāvu valodā umreti. Skaidri redzam šo līdzību, lai gan, protams, tā nav līdzība tikai slāvu un baltu valodās, jo, piemēram, arī latīņu izcelsmes valodās ir šis morte pie nāves, tā ka līdzība arī nāk visdrīzāk no proto-indo-eiropiešu valodas laika. Tad vēl piemērs ar vārdu zvaigzne, kas lietuviešiem ir žvaigžde, tā ka līdzīgi, bet prūšiem pavisam savādāk lauksna. Šajā gadījumā redzam, ka latviešiem lietuviešiem sakrīt ar slāviem zviezdā, gviezda vai zviezda. Un arī kāda no krāsām, piemēram, latviešu balts vai lietuviešu baltas, visdrīzāk sakrīt ar slāvu bjavī, bielī, bielu, tātad šis BL, bet prūšiem tas ir pavisam savādāk, gails. Patiesībā arī šajā gadījumā varam līdzības vilkt vēl tālāk, jo arī, piemēram, šajās latīņu izcelsmes valodās ir albus, tātad LB arī tikai savādākā kārtībā pie balts. Tad nonākam pie vārdiem, kas ir līdzīgi tikai prūšu un lietuviešu un kādā no slāvu valodām. Tātad sieva, lietuviešiem ir žmona, prūšiem gena, tātad redzam šo patskaņu pārmaiņu, kur G paliek par Z, Ž vai Dz, krievu žena, poļu žona, tātad līdzība ar lietuviešiem un prūšiem, līdzīgi kā, piemēram, arī gaļa, lietuviešiem ir mēsa, prūšiem mensa, un krieviem mjāso, poļiem mienso, baznīcas slāviem mieso. Šeit gan jāpiebilst, ka pat ja nav līdzības ar latviešu vārdu gaļa, tad tomēr ir līdzība ar latviešu vārdu miesa, kas ir saistīts. Tad nonākam pie tāda vārda kā asins, kas prūšiem un lietuviešiem ir savādāk, kraujas, krauja, un acīm redzama šī saistība ar krevu, krofļu. Lai gan nevarētu arī teikt, ka šis vārds varētu būt saglabājies latviešu vārdā krevele, kas būtībā ir sakaltušas asinis. Un te pēdējais vārds latviešiem ar, lietuviešiem su, prūšiem sa, san, un tātad līdzīgi ir krievu s vai poļu z un baznīcas slāvu su. Tā ka būtībā viss nav tik viennozīmīgi. Ir gadījumi, kad tieši latviešu valoda ir līdzīgāka slāvu valodām, bet ir arī pretēji gadījumi, kad lietuviešu vai prūšu valoda ir līdzīgāka. Un te vienīgais vārds no sāraksta, kurš bija līdzīgs tikai latviešu un prūšu valodā ar kādu no slāvu valodām, bet nebija lietuviešu. Un tas ir vārds priekš sāls, jo lietuvieši to sauc par druska, kas it kā ir saprotams, kaut kādas druskas, gabaliņi. Lai gan šajā gadījumā, protams, ir arī līdzības ar daudzām citām indo-eiropiešu valodām, tajā pašā angļu valodā kaut vai. Un tagad nonāksim pie tās sadaļas, kurā esmu atzīmējis, ka vārds varbūt ir saistīts gan baltu, gan slāvu valodu versijās. Šajos gadījumos vārdam bija līdzība tikai kādā vienā patskanī, vai arī tas bija līdzīgs ar kādu citu vārdu, kam ir līdzīga nozīme. Tad mēs skatāmies tādu vārdu kā viņš, kas lietuviešiem ir jis, prūšiem vēl savādāk, tāns. No pirmajā brīdī varētu likties, ka kāda gan tur saistība, piemēram, ar krievu onu vai to pašu poļu onu, vai arī baznīcas slāvu onu. Bet, ja mēs, piemēram, paskatāmies arī ukraiņu valodu, tad mēs redzam, ka on paliek par vin, ana paliek par vona,
Tā acīm redzama saistība ar latviešu viņš, un kā jau mēs zinām, tad vārdu locījumos on, anā vēlāk var pārcēsties par jej, jo, kas jau atkal līdzīgs ar lietuviešu jis, vai piemēram arī ar latgaliešu jis, jo šajā gadījumā latgalieši runā vairāk līdzīgāk kā lietuvieši. Tad redzam arī tādu vārdu kā tur, kas lietuviešiem ir ten, vai prūšiem stven, krieviem tam, poļiem ar tam, baznīcas slāviem tu, kā mēs redzam, nav pat tik ļoti liela līdzība starp lietuviešu un latviešu valodu, ja neskaita to, ka sākas visi šie vārdi ar tu, tāpēc arī atzīmēja, ka varbūt ir viena izcelsme, visdrīzāk, ka ir, bet pilnīgi droši mēs to nezinām. Tad tāds vārds kā kas, kurš, kas lietuviešiem būtībā ir tāpat, un prūšiem un slāviem tas ir vairāk kā kto, tā ka atkal redzam, ka līdzība būtībā ir tikai šajā pirmajā burtā, k, un starp citu šī arī ir līdzība, kas, teiksim, ir vairākām latīņu izcelsmes valodām, ka tieši šādi vārdi kā kas, kur, kad sākas ar k burtu, tāpat kā varbūt, kad nav iekļauts gluži, bet, piemēram, latviešu kad vai lietuviešu kadā, tā kā redzam ir šī k un d saistība, bet, piemēram, arī frančiem, kad ir kond, vai vismaz līdzīgi, un redzam tieši šos pašus līdzskaņus, tā ka šie jautājuma vārdi būtībā arī varētu būt saglabājušies pat no proto-indo-eiropiešu vai kāda nedaudz vēlāka tā posma. Tad nonākam pie vārda mas, kas lietuviešiem ir mažas, prūšiem pavisam savādāk, līkuts, bet slāviem tas ir maļenkī, malī, mavī, kur būtībā arī sakrīt tikai šis pirmais burts, m, un būtībā arī, teiksim, ģermāņu valodās tas ir small, tātad arī šīs pašas līdzības. Varbūt, ka saglabājies vārds ir no sanākiem laikiem. Varbūt, teiksim, no šīs teorētiskās proto-balto slāvu ģermāņu valodas, ja tāda eksistēja. Tāpat arī ar vārdu kals, kas baltu valodās ir pavisam līdzīgs, bet slāvu valodas ir vairāk kā kosts vai košķ, un kā redzam, līdzīgs it kā ir tikai šis pirmais burts, tā ka iespējams tie ir vienu izcelsmī, bet varbūt arī nav. Tad vārds pēda, kas ir līdzīgs visās baltu valodās, un pirmajā brīdī liekas, ka slāvu valodās tas nav līdzīgs, jo būtībā visās tas ir stopā, bet ja paskatāmies, tad viņš beidzas ar šo pa, kam varbūt tomēr ir saistība ar pēda. Tikai viņam ir parādījies tās tā kā dīvains iesākums. To varētu vairāk papētīt. Tad ir vēl viena ķermeņa daļa krūts, kas arī līdzīgi lietuviešu valodā, krūtis, un redzam, piemēram, pie krieviem tas ir gruģ, mūsu k paliek par g, iespējams, un t paliek par d, tā ka ļoti iespējams, ka ir šī līdzība. Poļu un baznīcas slāvu valodā gan tas ir savādāk, pirš vai priši, varbūt tad līdzīgāk vairāk kā pleci. Tāpat, piemēram, pie vārda elpot, kurš varbūt pirmajā brīdī neliekas tāds pats, jo piemēram krieviem tas ir dišēts, poļiem dihač, līdzīgi arī baznīcas slāviem dihati, bet šeit mēs varam salīdzināt ar tādu vārdu kā dvaša, dvašot, kas būtībā tā pati elpošana vien ir, un tad mēs redzam jau daudz lielāku saistību. Tas pats duši, un te vēl tāds vārds kā durt, kas lietuviešiem būtu arī durti vai smeigti, prūšiem badint, tā ka droši vien saistīts ar mūsu vārdu badīt. Un te mēs redzam, ka, piemēram, slāvu valodās kā poļu tas ir bošķ, jeb bušķ, un baznīcas slāvu bosti, kas izklausās ļoti līdzīgi kā mūsu bāsti. Savā ziņā arī ļoti saistīts ar duršanas kustību. Un te vēl var būt daži piemēri, kuri varbūt arī sākumā neliekas līdzīgi, piemēram, mūsu vārds tēvs, lietuviešu tēvas,
vai prūšu tēvs, galīgi neizklausās līdzīgi kā aķets vai oļķets, bet, piemēram, es esmu dzirdējis, ka poļi īpaši runā par tēvu kā tajā mīlināmajā formā saka tata, tā ka tomēr kaut kāda līdzība ir, vismaz poļu valodā, nezinu, vai krievu valodā arī tāda ir, es personīgi neesmu dzirdējis, bet varbūt ir. Tad vēl vārds suns, kurš lietuviešiem ir šo, prūšiem sunis, un slāviem it kā pavisam savādāk, pjos, pies, sabaka, bet ir arī tāds vārds priekš kucēna slāvu valodās kā šeņok, kas jau pavisam izklausās kā mūsu suņuks. Tā ka pat ja vārda parastā forma neatklāja šo līdzību, tad vairāk šī mazā, mīlināmā, demonitīvā forma atklāja līdzību. Tad skatāmies uz vārdu žagars vai nūja, kas lietuviešiem ir lazda vai prūšiem lagzde. Poļiem, kā redzam, tas ir varbūt laska. Un ir arī potenciāla saistība ar tādu vārdu kā pagale. Piemēram, krievu palka p un k paliek par g. Nav nezinu, vai tas ir pierādīts, bet iespējams. Un pēdējais no vārdiem ir krāsa, kura atšķirās visās baltu valodās, tad mums tas ir melns, lietuviešiem jodas, prūšiem kirsnan, un izstāst, ka varbūt tam ir kāda saistība ar krievu čornī vai poļu čarnī, jo, kā redzam, ir šis k, r, n, nu labi, slāviem k vietā ir č, varbūt tur nav tā līdzība, bet jo vienalgai paliek tas r un n, tā ka varbūt šajā gadījumā tomēr prūšu valodā ir šī līdzība. Šeit tad pabeigšu savu vārdu salīdzinājumu. Kā redzam, ir tiešām diezgan daudzi vārdi, kas ir ļoti līdzīgi vai vismaz daļai līdzīgi. Protams, ir arī vārdi, kas ir pavisam atšķirīgi, es vienkārši tos nenolasīju. Te varam paskatīties dažus piemērus. Piemēram, vārds priekš tuvu, kas visās slāvu valodās ir līdzīgi kā bļīski vai blīzu, kas galīgi nav līdzīgs ar mūsu tuvu vai arī kādu citu baltu valodas apzīmējumu šim vārdam. Te redzam, piemēram, vārdu taisns, tiešs, kas lietuviešiem ir tiesai, prūšiem antikriskai, bet slāviem parasti tas ir prjamoj, prostī, pravi, kas galīgi nav līdzīgs baltu valodai. Tāpat arī, piemēram, vārds priekš netīrs, kas lietuviešiem arī ir līdzīgs, vai arī, piemēram, purvinas, prūšiem mēlins, bet slāviem, piemēram, grjaznī vai brudnī. Tāpat arī, piemēram, vārds priekš sapuvis, kas lietuviešiem un prūšiem līdzīgs latviešu valodai, bet slāviem tas ir, piemēram, gņiloj vai arī zgnivī. Tāpat arī, piemēram, vārds priekš slikts, ļauns, kas lietuviešiem ir blogas vai prūšiem vargs, bet slāviem, piemēram, zloj vai plahoj. Tāpat arī vārdu priekš labs, kurš ir tāds pats visās baltu valodās, bet slāviem tas ir haroši vai dobrī. Tāpat arī ar vārdu priekš vecs vai sens, kas lietuviešiem arī ir senas vai prūšiem vārs, bet slāviem starī un līdzīgas formas. Nu lūk, tātad te būs aptuvenais saraksts. Varēsiet to apstīties arī paši. Kā redzat, līdzības tiešām ir atrodamas. Ne tik bieži kā tad, kad salīdzinājām dažādās baltu valodas, bet vienalga diezgan bieži. Katrā gadījumā noteikti daudz biežāk nekā tad, ja salīdzinām, teiksim, baltu valodas ar ģermāņu valodām vai latīņu valodām, vai kādām citām indoeiropašu valodas saimes valodām. Tātad vēlreiz atkārtošu, ka kopumā no šiem 207 vārdiem aptuveni 65 bija tādi, par kuriem būtībā nebija šaubu, ka tie ir vienu izcelsmi, un tad vēl bija vismaz 27, par kuriem bija šaubas, un tad vēl aptuveni kādi
30 vārdi, kuri bija līdzīgi tikai kādā atsevišķā baltu valodā, kad salīdzināja ar kādu no slāvu valodām. Šis bija mans pirmais raidījums par baltu un slāvu valodu līdzībām. Nākamajā raidījumā noteikti apskatīšu pārējās versijas, kas izskaidro kādas līdzības starp baltu un slāvu valodām. Pēc šī salīdzinājuma izskatās, ka versija par potenciālo kādreiz eksistējošo proto-baltu slāvu valodu varētu būt patiesa, un ja godīgi man pašam personīgi arī liekas, ka tā visdrīzāk ir patiesa, taču neskriesim notikumiem pa priekšu un noteikti vēlāk apskatīsim arī šīs pārējās versijas, kuras varam redzēt šajā bildē. Un šķiet pat ir vēl vismaz viena versija. Te nav iekļauta Toporova versija. Tātad paldies klausītāji par jūsu uzmanību. Cerams, ka šis raidījums likās interesants. Lūdzu atstājiet savus komentārus par to, cik jums baltu un slāvu valodas liekas līdzīgas un kāds jūsuprāt ir iemesls šai līdzībai. Vai varbūt pastāvēja šī proto valoda, vai tomēr tā ir kāda vēlāka ietekme. Jā, lūdzu, atstājiet savas domas un noteikti ņemšu tās vērā arī tad, kad veidošu nākamo raidījumu par šīm valodu līdzībām. Un tomēr pirms sākam komentāru vēlos vēlreiz atgādināt, ka ļoti vēlētos izvairīties no mūsdienu notikumu iesaistes šajā diskusijā. Ja vien iespējams, lūdzu pieturoties pie šī jautājuma tikai no valodniecības skatu punkta, jo pat ja baltu un slāvu valodām ir šīs kopējās saknes, to tomēr nedrīkstētu izmantot, lai attaisnotu kaut kādas mūsdienu politiskās vai cita veida valstu starptautiskās darbības, kas arī nav šī kanāla mērķis, un es to neatbalstu. Lūdzu, cenšamies saglabāt civilizētu diskusiju. Paldies! Ja patika šis video un vēlaties atbalstīt kanālu, tad lūdzu nospiediet patīk, padalieties ar video tālāk, un varbūt abonējiet šie kanālu, ja jums interesē vēstures un valodniecības tēmas. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!